Sveicieni visiem no Gabriela. Jau nākamnedēļ viņš atkal dosies uz Gaiļezeru, lai sāktu otro no 5 imūnterapijas kursiem. Sveiciens visiem! Šobrīd es esmu mājās. Pēc pirmā zāļu kursa pabeigšanas es jūtos daudz maz labāk. Milzīgs paldies labdarības organizācijai Ziedo.lv, kā arī visiem ziedotājiem, kuri ziedo. Paldies! Nu, Gabriels ir viens tāds gadījums, kur mēs redzam, ka jauns puisis, kuram ir nepieciešama ārstniecība, kur no viņa no dzīves ir tiešām nauda un liela nauda, mēs kā sabiedrība varam palīdzēt. Jā. Un Gabrielam ir tiešām tu tam, lai mēs saziedot visu summu. Atgādināšu, ka sākotnēji ģimene bija milzīgā izmisumā. Valsts kompensēja tikai 14 tūkstošus no gandrīz 500 000 eiro. Tas ir arī lielākais vienam cilvēkam vāktais ziedojuma apjoms organizācijas Ziedot.lv vēsturē. Sirsnīgs paldies ikvienam, kuru Gabriela un īpaši viņu vecāku sāpes un ciešanas neatstāja vienaldzīgi, kuri bija solidāri, palīdzēja. Un mēs varam teikt, nu, ka mazliet, un Gabrielam viss ir saziedots. Sirsnīgs paldies ikvienam. Gabriela atbalstījis gandrīz 21 tūkstotis ziedotāju, un ir cilvēki, kuri viņam ziedo katru mēnesi. Lai palīdzētu tiem, kuri nonākuši līdzīgā situācijā, kad nav naudas izmeklējumam zālēm vai operācijai un tā jāveic nekavējoties, tiks vākti ziedojumi arī šī gada sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5. Un tas, kas notika ar Gabrielu, bija viens no iemesliem izvēlēties tieši šādu mērķi. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.